Nu, kā tev liekas, Zolēm, vai kruķamies, kura būs nākamā grupa? Davai, atmest šķēles papīrīt. Viens, divi, trīs. Atmest šķēles papīrīt. Nu, tad saki, kura grupa ir nākamā. Nākamā grupa varētu būt Rikardiona grupa. Tu noskāries, ka tas ir. Labi, tad nu man ir tas gods pamest šo skaisto beņķu. Mēs varētu tā kā... Tātad domājam visi šai grupai kādu tēmu, ja? Tad ir īpaši arī bija. Tēmu plusā es aicinu visus klāt, jo taisīsim tādu baigo džemiņu tādu riktīvi. Un tā, sarunājam grupā. Tas, kurš grib džemot, lūdzu paceļ roku, automātiski nākamo pārējais, lai te izskatās pēc īsta džema. Tas nesalē. Es iešu ekspertu vietā, jā. Bet pēc tam tu to beņķi palaidi. Tāpēc aicinu čata skatītājus, rakstiet lūdzu savas tēmas grupā. Kāda tēma mums arī? Mums jau dažas tēmas ir iesūtītas. Piemēram, jāteikiem jārodziet par pakalu pierē, bet nu šī nav īsti laba tēma līdz galam. Kāda tēma? Nu, par pakalu pierē, bet tas nebūs īsti labs. Parādi Mums vajadzēs mainīt. Tātad, viena no redzamākajām šo dalībniecēm, Mārka Tarska, kā tev liekas, kādu tēmu mēs viņiem varētu iedot? Mārka Tarska? Ko? Es atvainojos. Kas tu tarska? Tēmu. Kaut ko par zirgiem viņam. Jā, tēma par zirgiem. Kas tu tēma? Tēma par zirgiem. Tēma. Piena buču. Haris, nē, Haris saka tēmu. Un Haris saka, ka jūsu tēma ir zirgābols. Es zinu, stāstīju par mācītāju. Vai arī zirgs zem ābelis, vai arī ābolainais zirģelis, bet varbūt zirgābols. Parunāt. Patiņam blakus maza zirga kaka. Nu, nopiet, tas zirgā būs. Un es ir tālāk. Kā dienu tam nākārā mācītājs, un šis tur baigo pašnīcu sēlīs. To kā? No zirgā voliem, šis baigo kā pili uz sēlīs. Zirgābols, mazais. Zirgābols, ko tu dari, sirdziņ, te pie mums? Šodien sirdziņ, šodien zirgābols, sirdziņ. Rītīgs ābols, viņš kādā ziņā man liekas, ko ne? Kā tu man patīc? Man nepatīk šitā. Jau pat cīgs ir par to mācītājs nebeidz stāstīt, zin kā? Viņš ir tas puisīts taisīja to baznīcu no tiem zirgābolē, vai ne? Viņš uztaisīja to baznīcu, un mācītājs viņam pras, a mācītājs arī būs, viņš teica, nē. Ja sūdi paliks pār, tad mācītājs arī būs. Tikai tad šitā. Zirgābols, mazais zirgābols. Tas laikam ponī. Zirgābols, tas mazais zirgābols, laikam ponīs to, kur būs šodien atstājis. Un es nezinu, ko man tagad teikt. Hi-ha!
Līdz to vēl tagad. Kur tu palēdīji savu riksi? Padalījos zāles piksti. Zāles kušķi kopā zirgā polā vienā. Lielā. Beigas labākās, bet paldies, paldies mums, paldies jums. Aplausi mums divreiz, jums trīsreiz. Un kādā ziņā paldies, super. Hartu es forši. Hartu es forši. Hartu es forši.